Brīt, labdien, labvakar. Lai kur jūs arī būtu un ko jūs arī darītu, esat sveicināti atpakaļ podcastā Viesistaba. Šodien mēs esam atkal citā lokācijā, citā vietā, citā gaisotnē, ļoti interesantā enerģijā, ļoti patīkamā enerģijā. Un šodien ar mums ir kāds viesis, kuru pirms es gribēju pieteikt, es prasīju, kā man ir jāpiesaka. Kas būtu tas, kas varētu nodefinēt šo te personu? Aktrise, modele. Beigās mēs nospriedām, ka ļoti plašs profils speciālists. Bet viņa pati iepazīstinās ar sevi, viņa pati pastāstīs par sevi, un tā ir neviena cita kā Laura Atelsona. Čau! Čau! Čau, Laura, tagad var runāt. Tagad var runāt. Mums bija tik ļoti ilgs ievads, es sasmējos, es nevarēju nomierināties, man tā nāca smieklu. Jā. Tieši brīdī, kad bija jābūt enerģētai tieši uzmanībai. Jā. Zinām, kad vispār prasa, kad kas tu esi? Kas tu esi, tas ir jautājums, kas tu esi, vai ne? Es tev arī prasīšu, kas tu esi. Jā, un atbildēt uz to jautājumu, kas es esmu, to visu dzīvi būtībā, man liekas, cilvēks atbild. Pirmais viņš sev apzinās kā bērnu, nu, teiksim tā, mamma un bērns. Tātad es biju bērns. Tālāk es biju pusaudzis, tālāk es sociālajā vidē kaut kādā sāku sevi iepazīt ārpus jau bērndārzā. Tālāk... Jā, augot ar vienaudžiem interesi sāk parādīties, un tu sevi tā kā atver, man šķiet, tā kā tāds, tu atplauksti. Un, nu jā, un līdz tam, tad savā aktivitātē, es biju ļoti sportisks cilvēks bērnībā, un arī radošs un aktīvs, un skolas dzīvē, nu, visur iesaistījos. Mamma man dažādiem pulciņiem gāju, ļoti dažādas tāda amplitūda ziņā. Nu, lūk, un es nonācu līdz kultūras akadēmijai, izmācījos aktiera darba profesiju, un tajā arī darbojos, un, teiksim tā, sākoties Covid laikam, ar draugu uzsākām uzņēmējdarbību, kas ir Kalē Latvija, audzējam lapu kāpostu, un tātad es arī esmu kaut kādā ziņā uzņēmēja. Mācos būt, atveru atkal jaunu kaut kādu savu nodaļu dzīvē, klāt tam, kas es esmu it kā jau. Un, lai gan tas arī ir attīstāms un mūžīgs process par to, jā. Nu jā, un jā, tātad aktieru darbs, es negribu teikt, nu aktrise, jā, nav ko tur klīrēties. Jāsaka, bet man patīk teikt aktieru darbs. Tādēļ, ka tas tā, pa īstam. Tad tālāk ir šīs te uzņēmēja darbības tāds atklāšana. Un tad es arī darbojos, teiksim, režijas lauciņā nedaudz. Esmu sākusi reklāmas režijas lauciņā. Un tad vēl es rakstu dzeju. Ok, plašu profilu speciālisti, kā jau es minēju. Es nevaru apstāties, ne? Tu droši, tu tikai turpini, droši. Jā, nu es nu vienkārši man ir ko teikt, droši. Man tiešām ir daudz ko teikt, man ir sakrājies. Mēs jau stundu parunājām pirms šī, tā visi domāju, ok, kaut kas ir arī jāuzfilmē. Jā, tu droši turpini. Jā, rakstu wow. dzeju kopš 16 gadiem. Wow. Bet zin kā, es to rakstu tā, ka vienkārši rakstās. Rakstu, kaut kad rakstās un tad nerakstās. Uzrakstu un visu nolikusi. Nu, uzrakstu, pārlasu vai neizlasu pat un esmu nolikusi. Okay. Un kaut kā tas ir tā kā vienkārši tā nācis un tad arī šī Covid laikā, kad sākās tas viss ierobežojumi un tā, tad beidzot tā nopietni pieķēros tam sarakstītajam. Un ir dzimušas domas par to, kā es to varētu vēl dot uz āru, vairāk ne tikai turēt savā azotītē kā dārgumu vai kaut ko tādu. Izdot dzeju sējumu. Bet šo, nu negluži tā nē. Man negribas pretendēt uz kaut kādu statusu, kas ir dzejnieks vai tā. Mm-hmm. Noteikti, ka nē, es neesmu profesionāls tajā jautājumā, bet tas ir vienkārši nācis, bet man to gribētos, teiksim, caur aktieru darbu vai muzikālu, vai teiksim tā, jā, ir jau ieskicītis kaut kādas tāds okay, īvēts. Plāni jau es ceru, ka saslēgsies īstie cilvēki, vieta, laiks un... Notiks tam, kam jānotiek. Jā, jā. Un vienmēr notiek un tā saliekās. Ir. Tieši tā, tāpat es kādu man prasīja, kāpēc radās viss šis podcasts. Jā. Kā tas notika un mūs salika kopā vienkārši.
kaut kā, kaut kur, vienam šitas otram tam, tas trešam šitais, kaut ko piepērkam, saliekam kopā, hops, projekts gatavs. Jā. Tieši tas pats arī tev būs. 100% esi pārliecināts, saliksies, viss tā, kā tam jāsaliekās. Jā. Tā kā galvenais tica. Jā. Bet kāpēc tieši aktrise, ja tev bija tik daudz, visu kaut ko tu darīji, pat tas sports tev pa vidu bija un viss kaut kas cits, kāpēc tieši tas? Nu, teiksim tā, es dziedāju, es dejoju, es jau pirms tam bija tādas intereses par to, par aktiera darbu, es nezinu, tas tā piedzima. Ja tā var teikt. Tā notika vienkārši. Tā vienkārši notika tiešām. Un es iestājos akadēmijā un mani uzņēma. Un tad tas viss tā notika. Jā. Nu jā, respektīvi tu aktieru darbā var apvienot tā, to, ko tu tā, teici. Dziedāšana, dejošana, vispārējais. Jā, tur viss ir. Tur ir viss. Precīzi. Tāpēc arī iespējams, tāpēc, ka tur ir viss. Tur ir viss, jā, tas ir emulators, tur ir viss. Pēc tam jau tā sākotnējā doma, ka tu vari būt jebkas. Precīzi. Būtībā, vai ne? Tā arī ir. Tā ir, vai ne? Tā arī ir, precīzi. Un aktieru darbā tā ir tā iespēja. Un tas ir vēl sarežģītāk, nekā es domāju, pirms es, teiksim, uzsāku šo savu darbību. Iestājoties kultūras akadēmijā un tālāk jau profesijā maļoties un kā tāds akmentiņš slīpējoties. Nu jā, man vēl ilgs ceļš priekšā. Es līdz kaut kam nonāktu. Nu, teiksim, profesionāli tieši aktieru darbziņā. Visa dzīve viens liels ir, process. Jā. Es zinu, ka es varu daudz vairāk. Man vajag dot tikai iespējas un es ļoti vēlos... Ambīcijas ir forši. Man ir. Bet labi. Es domāju, ka viņas ir pamatotas. Nu, teiksim tā. Jo, teiksim, laiks... Man bija tā, pēc akadēmijas, ja mēs par profesiju... Droši. Par pēc, visu. Par visu. Droši, par visu. Mēs par visu. Es netiku uzņemta vienā teātrī, un man bija jādomā, kā es tagad savu ceļu godīgi virzīšu uz priekšu. Un tad notika tā, ka pēc 2 gadiem man piedāvāja uzaicinājumu, piedāvāja strādāt Rēzeknē. Un tas bija tāds milzīgs īstenībā pagrieziens, jo es pārsvarā savu dzīvi pavadīju Rīgā, Rīgas centrā, ar konkrētiem cilvēkiem, ar tādu loku, kas pārsvarā ir ļoti tāds inteliģents, ja tā var teikt, un tāds patīkam, nu, teiksim tā, jā. Un tad man pēkšņi piedāvā toties uz Rēzekni, kur vispār man šī vide un tas tālais gals, lai gan Daugavpilis bija arī spēlējusi jau izrādi. Un tev kaut kāds tēls ir par to vietu jau noteikti, jau galvā, nu, jā, kā tas viss ir. Latgala tādā ziņā, ka tas ir nostūris, jo mēs arī izbraucām pirms 8 gadiem ar riteņiem tur un izpētījām, uztaisījām izrādi un, nu jā, un tad tevi uzaicina strādāt Rēzeknē. Tur būs teātris, tur būs profesionāli aktieri, tur būs profesionāli režisori un tā tālāk. Un tad tā sajūta ir tāda, nu labi, es braukšu uz laukiem spēlēt teātri. Tas ir man sākotnējā doma par to. Protams, kaut kādā, tādā, cik mēs plaši skatāmies par zemeslodes, piemēram, tikpat labi Rīga ir lauki attiecībā pret Ņujorku vai ir, Londonu vai Tokiju. Protams. Lielajām metropolēm. Un šis te apziņas, teiksim, funktieris par to, ka man ir mainījies. Jā, tur it kā ir šīta province, kur ir daudz mazāk cilvēku, lēnāks ritms, bet tad, kad tu esi koncentrēts uz kaut ko, tu ļoti ātri to var sasniegt līdzīgi kā kāpjot kalnos. Tad tur kaziņa kaut kāda, tur maliņā kaut kur ir vai slidens akmenis vai kas, bet tu esi ar sevi un tu eji uz mērķi. Tu strādā ar sevi. Un tas bija tāds ļoti vientuļš, teiksim, tā periods, kurā es ļoti, ļoti strādāju tieši ar sevi un profesiju. Un bet vitāli svarīgs. Jā. Ļoti vitāli svarīgs. Jā. Pats sākums, kā tu teici? Tas bija tieši par kāds sākums? Tieši tavs tās profesionālais pats sākums tieši. Tas ir Rēzeknes viss. Tas nebija īsti pats sākums. Tas bija tāds... Tas bija tāds grūdiens, teikšu tā. Nu, okay, grūdiens, varam to tā sākums, arī savu. Sākums, sākums ir tad, kad es iestājos, laikam. Ok, bet nu, pēc tam tu teici, ka vienkārši, ka tev jau tagad tu esi tā kā absolvējusi, un tagad ir jādodās uz priekšu. Ok, varam to saukt par grūdienu, bet ļoti, ļoti nozīmīgs grūdiens.
pēdiņās. Nu, ne, tādā, ne tikai, zini kā, nav jau tā, ka tu tikai esi aktrise vai aktieris. Protams, protams. Mēs, bet tu esi cilvēks. Tu esi cilvēks. Mēs vispār pa dzīvi esam cilvēki. Tieši tā. Pirmkārt, vēseles. Pirmām kārtām. Un, un šī te cilvēka, nu, teiksim, es par sevi kā trešo personu šobrīd runāju, nu, attīstība. Jā. Ka tevi iemet pilnīgi kaut kādā vietā, kas nav tava vieta, kas arī nav vēl joprojām kļūst par, teiksim, tā ir Latvija. Ja mēs, arī interesanti, vai ne, mēs runājam par Latviju, mūsu mīļā Latvija. Jā. Ai. Un, nu, teiksim, aizbrauc, padzīvo Rēzeknē, kaut vai 2 mēnešus. Arī teiks, ka viņa mīļā Latvija. Tad tu iemīlēsi to vietu. Vai ne? Man tiešām tās omītes tur ir mīļas tādā ziņā, ka, pirms dzirdot latgaliešu valodu, tā tiešām ir valoda, nevis... Jā, kaut kas, kā cits kaut ko sāka. Jā, mēs to uzskatām. Un vispār ļoti interesanti, ka tur cilvēki, liekas, ka, nu jā, tas ir tā patālāk bišķiņi. Bet tie pašā brīdī tas te pat vien ir. Tas pat vien ir. 3-4 stundas, jā. Come on, tas ir te patās. Jā, jā, bet ir tā atšķirība tāda, ka cilvēki ir šajās te valodās, nu labi, Rīgā jau arī dažādi runā krievu valodā, latviešu valodā, angļu valodā, bet tur arī ir tas pats, viņi spēja pārslēgties vienā mirklī, 3-4 valodās, ja mēs ņemam latgaliešu valodu arī kā valodu. Jā, jā. Tas ir tik vareni, ka tur nav tā, ka tur uz laukiem būtu aizbraukusi, tā nē. Tad es ņēmu savus vārdus sākotnējo domu atpakaļ, ka tur tā nebūtu, nebija. Un man liels prieks un pateicība par to laiku tur. Ļoti interesants tos sākums. Grūdienis. Tāds, nu. Žoskais grūdienis. Jā, es sastapos ar vientulību. Tiešām. Tas ir pats labākais, kas var būt. Jā. Nu, nē. Nu, pēc to, mēs par to parunāsim otrajā daļā. Bet, zin kā, sevis apzināšanos. Jā, bet vienatne un vientulība. Tās ir paigās. Jā, tur gan sev piekrīt. Ne? Vienatne ir forši. Jā, bet jā. Kad tu pieskaries jau tādai vientulībai, tas tā zona. Bet man liekas, ka vientulība arī ir tāds baigais prāta stāvoklis. Jā. Jo es arī fiziski esmu ilgi bijis viens, bet es nekad neesmu jūties vienturš. Tad es to stāstīju par to, kas man salauz dzīvē ir. Es ļoti ilgi biju viens fiziski, bet es nekad nejūtos vienturš. Nekad. Bet es jau piekrītu, jā, vientulība un būt vienam ir divas dažādas lietas. Tas gan. Bet atgriežoties vēl pie profesionālās lietas, pirms mēs lecam iekšā tajā īstajā daļā, tu esi spēlējis arī seriālos pašmāju, vai ne? Droši. Sākt ar kaut ko, jā, kas ir bijis. Jā, kā tas viss noticis, kā tas vispār viss notiek? Dažādi notiek. Nu, pirmais bija, laikam, akadēmijas laikā jau bija pirmā, tā tad, būt mīlētāji. Latvijas televīzijā bija seriāls, kurš tika filmēts, un tā bija man pirmā, Māris Martinsons bija režisors. Tā bija man pirmā pieredze, kas ir seriāls, kāda ir tā vide, kā tur viss ir uzbūvēts, kā tas notiek un tā. Pēc tam bija tādas epizodiskas lomiņas ēnu spēles, laikam tāds, kaut kas viens maziņš tur bija. Tāda bija, tu līdz tos pateikšu, ugunsgrēks. Tur arī maza kaut kāda tāda jocīga epizodīte man tika uzticēta. Un tad tālāk bija pirmie bija Viņas melo labāk, kur kastinga rezultātā es aizgāju uz kastingu un man paņēma. Un tālāk jau strādājot režisoru, Sigitas Raičus, mēs viņu par Sigi saucam. Jā, ļoti fantastisks cilvēks un manuprāt arī režisors, tiešām ārkārtīgi jūtīgs, viņš māk pateikt precīzi un precīzi aktierim iedot tās lietas, kas tev vienkārši sāc, nu, tev uzreiz viss saslēdzās. Malac, nu, viņš tiešām precīzi savā darbā. Jā, un tad viņš man piedāvāja tālāk lomu Radiņos. Jā. Kas tur, nu jā, tā par seriāliem. Un tas vienkārši, kāpēc to jautāju, tāpēc, ka noteikti ir daudz stīts cilvēki, meitenes, maziņas, kas, piemēram, skatās televizoru un domā, es arī gribētu būt tur, es arī gribētu to un šito. Es ticu, ka jaunā paaudze grib būt aktieri, grib būt kameras priekšā, mikrofonu priekšā un tā tālāk. Es tā domāju, tāpēc es vienkārši tev jautāju, lai tu pastāsti, kā tas ir. Kaut kādi, varbūt, jaunieši, kas skatīsies vai klausīsies šo podcastu,
gribētu zināt to saucamo roadmap, kādi tad ir tie soļi plus mīnus, kā tas notiek un tieši no cilvēka dzirdēt, kas ar to ir nodarbojies un nodarbojās. Jā. Varbūt sākumā tev šķiet tas viss tāds, zin kā, es teikšu tā, kad es iestājos akadēmijā, tad man bija sajūta, ka es esmu šovā, kas ir, atceries, šovs fabrika. Jā. Tikai mums nav kameru. Un es atceros, ka 18 gadu vecumā, vai pat ātrāk, kad bija tā fabrika? Kaut kad, man bija 18 gadu kaut kur, jā. Vai mazāk bija šī? Man liekas, ka pat mazāk. Mazāk bija, jā, un tad es domāju, kad man būs 18 gadus, tad es stāšos fabrikā, man patika tas... Kad gribētu tādu šo biznesā būt tajā vidē. Jā, nu lūk, nu jā, man tas viss tā kā saisti, es nezinu, man saistīja tā Okarts akadēmija arī šķita tā interesanti, jā. Nē, es nekad domāju spiedalīties, jo tu teici, ka tu dziedāji. Okarts akadēmijā? Jā, piemēram. Tad nē, laikam nē. Ok. Jā. Ok. Bet pie kā mēs palikām? Pie tā. Pie tā, kad jā. Tad, ka tas šķita tāds šovs. Un tālāk, kur es paliku. jā, kad akadēmija šķita šovs un bez kamerām. Kad tur nav kameru. Viss. Bet tālāk jau, kad tu apzinies to visu, tālāk pēc tam profesijā, tālāk dzīve, tas viss. Īstenībā man 4. Kursā bija milzīga krīze. Okay. Tieši 4. Katram bija atsevišķi citādāk. Cik kopā kurs ir? 4. Kā reiz, jā, beidzamais. Tieši beidzamajā. Kāpēc krīze tieši? Tāpēc, ka manuprāt, es biju maksimāli, ja tagad es tā atskatos, jā. Es biju izdegusi gan savās attiecībās ar otru cilvēku. Es biju arī, nu, tas viss, ko mēs tur piedzīvojām, tas patiešām bija visai spēcīgi psihei. Un arī tālāk, patiesībā, paldies maniem skolotājiem, ka viņi man tik, nu, mums visus tur tik zēmu izsmērēja pa grīdu. Lai mēs apzinātos. Lai mēs, mums pēc tam notiek. Būtu tiešām vieglāk. Jā, jo tieši tā. Pēc tam jau tas smērējiens, ja es tā var izteikties, turpinās no sabiedrības, no visa. Ir jāpadomā, vai tu vēlies stāties kameras priekšā vai mikrofonu priekšā, jo, nu, tev ir... Tam visam nu, tas... medaļai ir otra puse un ļoti trāka vēl pie tām puses. Šobiznes ir crazy haizjūs pasākums. Jo, zin kā, es teiksim tā, es vēl joprojām esmu varbūt naiva, ne naiva, bet gaiša attiecībā pret visu. Nu, jā. Un bez kaut kādām aizdomām, es eju tīri, es tiešām ticu cilvēkiem, lai gan mūsdienu pasaulē, tu vispār nezinu, kam patiesībā ticēt, precīzi, un kas ir precīzi. Kas, un kāda ir informācija, jā. Kur ir patiesa informācija, no kuriem ir nāk, un kā viņi vispār tiek filtrēti, un vispār kas notiek savu piekrīt. Nu, tev visu laiku ir tajā, tev visu laiku ir jābūt tādam ļoti alert, angliski būs tādam, bet, ne, bet tā arī nevar dzīvot, tāpēc man patīk, ka tu teici, ka tu esi tāda gaiša, atvērta, jā. Ka tu vienkārši ej. Un tu tici, bet citādāk jau nevar būt, diemžēl, bet tas ir forši. Zinā, ja tu man pateiksi kaut ko, es no sākuma pateikšu jā. Un pēc tam sāks domāt. Un tad nopietni. Nu, tad, tā, bet pirmais ir jā. Es tu ticu, kāpēc, lai es to neticētu. Jā. Tāpēc arī visām ziņām un visu, tu it kā no sākuma notic. Bet tas ir forši, nepazaudē to lūdzu, nepazaudē nekādu. Lai cik būtu ārā crazy pasauli nepazaudēt. Nu, pieredzi jau nes savas korekcijas. Jā, un ļoti vēl pie tam lielas korekcijas un ļoti trākas korekcijas, bet tajā pašā brīdī forši ir, jo es no tevis to jūtu, ka tu esi tāda open mind. Jā, es pilnīgi, cenšos sevi pilnīgi, vest. Pilnīgi, jo jā, ritīgi laba enerģija tādā ziņā, kad tas ir tas, pa ko teici, tas tāds naivums, bet tajā pašā brīdī viņš nav tāds muļķīgs. Jā, viņš ir, jā, bet ir forši. Jā. Ir forši, ka mēs ļaujam tam mazajam bērnam iekšā būt jā, dzīvam. Dzīvot. Un dzīvot tieši tā. Tas nenozīmē, ka mums jābūt ir muļķiem. Citu es par to uztaisīju arī mono izrādi. Tāpat Rēzeknē tas bija tā kā augstākais, ko es tur varēju no sevis sasniegt, teiksim tā. Okay. Vai izdabūt, vai kā varētu precīzāk. Jā. Okay. Jā, un tas bija Dievs daba darbs, materiāls, ko es izvēlējos, un jā, un tāds par to, ka mēs katrs esam maz bērns, un par to, ka mūsu pamats ir ģimene, un ģimene ir tā vērtība, uz kā mēs balstamies,
sākumā un arī kaut kādā ilgākā ceļā un tālāk mēs, protams, veidojam savu ģimeni. Bet jebkurā gadījumā šis ir mūsu starts, nu, katra cilvēka starts. Un arī šī, te, ka tu kā bērns un arī par vientulību tur, nu, tīsmā daudz slāņainas tēmas šajā darbā. Man nav darbā. Vispār brīnums, kāpēc mēs satikāmies, bet ok, paldies visumam. Jā. Turpina. Nu jā, un ka tu esi kā bērns, kurš atklāja visu laiku, lai arī, ja tu esi pieaudzis cilvēks ar atbildību un visām pārējām. Bet tā daudzīšanās tādā nozīmē. Jā, un tas bērni, tā ziņkārība. Ziņkārība, tieši, jā. Tieši tas jā. Adventure, saka angliski. Un daudz darbība. Bērns ir darbība. Jā. Vai ne? Arī. Jā. Un tajā pašā brīdī nest arī atbildību par savu rīcību. Jā. Ļoti labi. Šis bija forši. Jā, un ir tāds labs teiciens sasniegt... nepateikšu, bet... Viskārtībā tā vienmēr noteikti. Sasniegt maza bērna... Katrs viešs, kurš grib pateikt kaut kādu labu domu graudu, viņš saka, es to pateikšu un pauzī. Bet tikai tev viņš atnāks. Nu, tādā ziņā, ka tu esi vecs, bet ar mazu bērnu domu negluži tā. Tādām acīm varbūt pat tādām. Jā, kaut kādu skatījumu, jā, ka tev smadzenes ir pieaugušas un tu esi tā kā, tu novērt, bet tu tajā, nu tā kā, jā, jā tu es spēji atcerēšos. Saprast robežas, jā. Bet tajā pašā bet brīdī būtu, tev teiksim, ir tas. Bet tas būtu, teiksim, tā mans arī kaut kāds vēstījums. Es tev tieši gribēju prasīt, kāds ir tavs vēstījums patreiz būdumai te un tagad šajā ķermenī. Nerunāju par to, kā tu biji kādreiz vai kādu tu būsi, bet kā tu esi tagad. Jo es par to esmu domājis, kāds ir mans vēstījums. Un es laikam esmu noformulējis, bet tāpēc gribētu dzirdēt tavējo. Šis podcasts ir par tevi. Tāpēc šis podcasts ir par tevi. Nē, man interesanti, tiešām. Mans vēstījums ir viennozīmīgi tas, ko es tagad nesu. Ir nebaidīties kļūdīties, ticēt procesam. Ja arī sanāk varbūt izdarīt neētiski pa dzīvi kaut kur kaut ko, bet būt patiesam pašam pret sevi, ja tas ir baigi svarīgi. Mēs visi varam dzīvot Instagram kaut kādos profilos un kaut kādos skaistos vārdos un skaistās grāmatu iepakojumos un skaistās kinderolās un spīdīgos papīros. Un galvenais tas, ka tu neesi nevienam neko parādā beigās. Un tev arī neviens nav neko parādā. Es tikai tu, tev un tagad. Jo te, ka man dzīve salauza, es skatījos apkārt cilvēks, kas bija līdzīgā situācijā, viņiem bija kāpēc es, man noteikti, ka kāds atdarīs par to, ja jau es nokritu, man piecels un tā tālāk, atvainojas, bet ņifigā, pats nokriti, paša atbildība tā ir tikai vienīga. Celies, dari, atzīsti, un man ļoti patīk, ka cilvēki māk atzīt, ka jā, es kļūdījos, un tas nenozīmē, ka tev tik jāmirst nostur. Ok, nu tu kādu sāpināji, nu tu vai kaut kas notika, tu kļūties, bet ja tu spēji paņemt to visu un tā kā iznalizēt un iet uz priekšu un būt labāks cilvēks, tad, diemžēl, tā bija jānotiek. That's it. Bet uzņemies atbildību. Atzīsti, ka jā, bija tā. Tas ir laikam mans vēstījums. Tas ir tas, ko es arī gribu pateikt ar visiem podcastiem un visu. Tā kā nebaidamies kļūdīties. Neviens nesitīs. Un ja sitīs, nu tad neko darīt. Nu, turpinam iet priekš. Tad jāsaka au. Tad jāsaka au un turpinam iet uz priekš un neko darīt. Kādreiz Ziedonis teicis tajā vienā dzejolī, ka ja sita un tu puiku sita un viņš dziedāja. Tieši viņa tā. Sita un viņš dziedāja. Tieši tā. Precīzi. Precīzi. Un atkal jāpiemina grafumam un šautauts grafumam. Viņam ir viens īstenībā teksts, kur viņš tieši arī paši to tā kā repo. Viņš tieši viņam ir viena dziesma, kur par to, kad, nu jā, doma ir līdzīga, pat tā, ka tev ir sūdīgi un ka tu krīti, priecājies. Vismaz tas ar ebrejiem, ja teicam, mēs esam par ebrejiem runājām, ebrejiem teicams, ka priecājies tad, kad ir slikti un sāc tā kā bišu bēdāt. Nu, ne bēdāties, bet es uzmanīšu, kad ir labi, bet kad ir slikti, priecājies. Jo visa dzīve spirāla, tas, ko tu arī pati minēji. Jā, dzīves periodiska spirāla. Atklājusi. Vai ne? Un kāds ir tavs vēstījums? Man ļoti interesē. Mans vēstījums, viņš ir mainīgs. Manuprāt. Protams, jā. Bet jebkurā gadījumā tas sastāv no būtībā, no mīlestības. No, lai arī cik tas banāli vai... Mīlestība ir viss. Nu, mīlestība ir viss pamatā. Kad man ir bijis patiesībā viena tāda liela atkatēja pašā ceturtā kursa beigās, pirms tiem vairākiem gadiem, tāda milzīga atklāsme, ķermeniska viņa bija. Viņa bija garīga, ķermeniska. Tāda, kad es patiešām, man bija tāda sajūta, ka es esmu sapratusi, ka nekas uz šīs pasaules nav kā mīlestība.
nu, kas kustina šo pasauli. Patiesībā. Tā arī ir. Bet, protams, es piekrītu arī tam, ka bailes arī kustina šo pasauli, liek cilvēkiem iet uz priekšu, instinkti kustina, man ir jāizdzīvo vai, vai kas. Bet būtībā man šķiet, ka man gribās tā domāt, ka mīlestība ir tas, kas tev liek darīt to, ko tu dari, ka tev tas patīk. Un atļauties vairāk. Jo ko cilvēki mīlestības dēļ nav gatavi darīt? Ārprāts. Tieši tā. Vai ne? Tā kā es tev pilnīgi piekrītu. Visa pamatā ir mīlestība. Man patīk to saistījums. Forši. Jā. Ļoti apzināts. Tu kaut ko nodarbojies ar kaut kādām garīgām praksēm, kaut ko tam līdzīgi? Jā, sports ir garīga praksa. Ir. Man skriešana ir meditācija. Vislabākā meditācija pasaulē. Es esmu arī meditējusi, bet es teiksim tā, netik ļoti esmu vēl to. Es esmu gājis uz meditācijām vairāk kārt jau senāk, vēl senāk. Pie dažādiem, teiksim tā, cilvēkiem vai dažādās kopienās. Mm-hmm. Arī jogu esmu praktizējusi, bet šobrīd, uz doto brīdi, to nedaru. Bet es strādāju ar sevi, šobrīd ar vienu grāmatu esmu iesākusi. Bet es tā nespiežu sev neko šobrīd, tā nelieku rāmjos. Esmu iesākusi Jura Rubeņa grāmatu starp divām bezgalībām. Okay. Un viņi ir kaut kas līdzīgs Bībelei. Nu, negluži tā, bet nu, tā nevar salīdzināt. Varbūt es bišu pat raku skaļi teikt. Var. Nu, bet, ne, tieši mana attieksme par to ir tāda, jo tad viņš dod šīs te prakses. Viņš dod to, kad atrodi savu praksi, savu garīgo praksi. Viņš tev tā kā ieved tajā, kad reku redzi, ir varianti, skaties, provē. Šis tev dar, šis nedara, varbūt tas dar. Un, teiksim, pirms vairākiem gadiem sākot lasīt Bībeli, es gribēju sākt lasīt Bībeli, es gribēju viņu izprast. Es sāku lasīt un es izdomāju, es varētu uzzīmēt. Es vienkārši zīmēšu to, ko es lasu, un varbūt es izpratīšu. Bet tad, ja es nezinu, pie kuras labas puses, protams, apstājos, jo es nezinu, kāpēc apstājos. Es neesmu tik uz tālāk tajā Bībeles lasīšanā un zīmēšanā. Tā tad nevajag. Jā, un savukārt ar Jura Rubeņa tas ir līdzīgi. Viņam ir ļoti daudz rakstiski, zīmējami un tādi ar sevi saistīti procesi, ko tu vari darīt. Meklēt šo te garīgo ceļu. Baigi interesants. Kā? Jo svarīgi jau kā, no tā forma, zin kā, līdzīgi aktieriem mums ir no formas uz saturu vai no satura uz formu. Precīzi. Un tas ir, tu vari sākt, nu vienalga, jāmeklē. Ir jāmeklē, visa dzīve ir viena īstenībā liela meklēšana. Kaut kā meklēšana. Jā, un tad ir kaut kāds, nezinu, kurienes tev, tā ir. Jā, un notiek, liekas, kas notiek. Bet vienmēr, cik daudz enerģija tiek ieguldīta tajā visā, un ka kaut kas notiek, tā liekas, Tas tāpatās, kā tu teici arī, tu sportoji, tu ļoti labi zini, kā tas ir, kad nekas nenotiek tagad un tūlītās uzreiz. Pamazām, un tad vienā dienā ir rezultāts, un liekas, Zini, kas interesanti, man bija aplikācija, kur ir miles, nevis kilometri, bet miles. Ok, jā, jūdzes. Jā, nu es reizi, ka ne, nu mums ir mēģinājumi, es ritīgi skrienu tos krosiņus un tā un tā, un tur ir miles, un es saprotu, bāc, es visu laiku skrēju 5 un 8 kilometri, nevis 3 un 5. Jā. Un es saprotu, kāpēc no rīta citreiz tik šausmīgi grūti paskriet, jo es skrietu tos piecīti pirms vispār mēģinājumiem. Bet saprotu, cik tu īstenībā vajag daudz? Totāli notriekusi. Un tad es sev, Laura, tu esi vēl labāk nekā tu domā. Zini kā? Tieši tā. Jo tu močījies šo vārdu izmantošu. Jā. Un jā, tā dažreiz arī gadās. Jā. Un tas ir super, un pazies. Un tas tas, ko es vienmēr saku, debesis nav limits, mūsu prāts ir limits. Viennozīmīgi, un ja tu nezināt, ka tev tur ir jūdzes ar kilometriem, super. Īstenībā, cik ļoti tu vairāk vari, nekā tev šķiet. Bet, paņemam mēs pauzīt, pirms mēs dodamies otrajā daļā. Ok. Nu, ko es atpakaļ sveicinātu otrajā daļā? Manā mīļākajā daļā par sajūtām, vērtībām un visu to, ko mēs neredzam.
Man patīk, ka tu pirms tam jau pieskāries vārdam vērtības, tu jau kaut ko bišķiņ nosauc, bet gribētu dzirdēt vēlreiz. Un kas ir Lauras vērtības pa dzīvi? Kā tu skaties uz dzīvi caur kādu prizmu? Nu, teiksim tā, cieņa, manuprāt, es ilgi kaut kādā periodā domāju par to, par vērtībām un par mīlestību un cieņu. Vai es visu cilvēks mīlēšu vai visu cilvēks cienīšu? Nu, bija kaut kāda tāda pirms pāris gadiem izteikta tāda doma. Tad es sapratu, nu tad lai ir, es visus cienīšu. Mm-hmm. Un man šķiet, ka tā ir pirmā vērtība, cieņa. Jo mīlestība tas būtu pārāk skaļi. Es, nu, tad, kad tu uzkāpsi liels skatos un tur ir milzīgs bars, piemēram, mūziķis, un viņš, es jūs visus mīlu. Jā. Nu, tā nav. Tā nav, būsim reāli tieši tā. Tāpat tās kā amerikāņi vienmēr saka. Tu vienmēr saka, vienu cilvēku viens otram arī, I love you vienmēr. Nu, jā. Nu, tas nav reāli. Nu, tā dziļu, ja mēs runājam. Bet tā dziļā mīlestība, jā. Jā. Nu, varbūt kāds garīgs līderis ir spējīgs šo lietu izdarīt. Tiešām, bet nu, tas ir augstākais. Vispār augstākais ir beznosacījuma mīlestība, mm-hmm. protams. Tā astrālā tāda. Kas ir, cerams, šīs dzīves laikā sasniedzam, radot bērnus, manuprāt. Un, manuprāt, jā. Mūsu vecmāmiņas zin vai opīši un ir apzinājušies, kas ir beznosacījuma mīlestība, satiekot savus mazbērnus. Vai ne? Jā. Šis bija dziļi. Jā. Jā. Precīzi. Jā. Nu jā, tātad cieņa būtu tas, kas būtu tāds pamats visam. Protams, mm-hmm. mīlestība un godīgums, godīgi. Mm-hmm. Arī pirmkārt viss ir pret sevi sākumā un tad jau loģiski projicējās uz citiem. Jā, godīga, es esmu mm-hmm. godīga. Mm-hmm. Es ļoti cenšos būt godīgi pret sevi. Protams, ir manī ir arī daudz dažādas pretrunas, kuras es piedzīvoju. Tas ir normāli. Nu, tas ir normāli. Visiem tādas viņas jā. Ir. Bet pēc iespējas godīgi. Un drosme. Drosme ir tas, kas, man liekas, man vispār vada pa dzīvi. Pieņemt lēmumus, drosmīgi iet uz priekšu. Foršas īstenībā vērtības. Cieņa. Drosme un mīlestība. Mīlestība, nu, mīlestība kas ir, jā, nu jā, mīlestība un šis bija labs. Izņemot beznosacījuma mīlestība arī, teiksim tā, ka jā, vai ne? Tas ir tā skaļi un tā teiks, bet tas būtu tas, kā es kā vecmāmiņa gribētu teikt, jā, es esmu sapratusi šo lietu, vai arī apzinājusies, vai arī sajutusi, kas ir beznosacījuma mīlestība. Nu, kad es būšu vecmāmiņa, tad tad mēs parunāsim vēlreiz. Tad būs tā par to vērtību. Tad mēs par beznosacījuma mīlestības vērtību. Tad mums būs otrā daļa šim podcastu. Tad mēs vēlreiz apsēdīsimies. Es atripināšu ar to, zini, kā tas ir tas metāls, ko tu liec un paies priekšu. Ar tiem? Tas ir tādu atnāk. Tad jau tev būs ar muguru problēmas. Nē, visticamāk, ka tur jau būs kaut kādi. Jau mēs atlūtosim ar kaut ko jau apsmīgāši. Varbūt mēs jau tajā laikā varēsim sazināties kaut kā astrāli. Nu, kosmosā tas ir noteikti, mēs varēsim uzbudot. Mēs varēsim jau tīri. Es sēžu, nezinu, vienā pasaules malā un es tikai ej, Laura, klausies tā, kā tev tas un šitas un kā. Varbūt arī tā padod būs. Padod ziņu kaut kādā. Man brālis mēģināja iestāstīt, ka teleportēšanās ir pilnīgi reāla. Jā. Es teicu, tu nopietni? Nu, bet kā? Jā. Kā es tagad, mans ķermenis te sēž krēslā, kā es varētu aizteleportēties uz Āfriku, piemēram? Nu, tavs 5D var tavs 5D var 3D noteikti, tas, kas jūt virsmu un garšu bet, un skaņu, nu, tas ne. Bet mana miesa un kauli bet jau mies, nevar bet transportēt. Bet miesa, viņi jau tikai tāda pufaika. Nu, labi, šodien okay. Viņi arī nav. Bet jau esi mūžīgi. Enerģija mūžīga, tu nekad neizdziest. Nu, tas ir... Tieši tā, jā, tu nekad neizdziest. Jā, par to es esmu domājusi. Jā. Es arī par to esmu domājusi daudz, un diktu man liekas, ka enerģija ir tā kā neizūstu. Neizūstamības likums. Jā, ka viņa vienkārši ir, viņa astrāli turpina vienkārši būt, plūst. Tas, ka cita pufai tiks uzvilkta. Un tas gaļas kostīmiņš. Cits gaļas kostīmiņš tiks uzvilkts. Nu, jā. Jautājums ar kādu karmu. Ko domā par vārdu karmu vispār? Es domāju, ka tas ir ienācis mūsu sabiedrībā pirms kaut kāda laika jau, 90. gadu, kad viss atvērās un kļuva pieejamāka šī garīgā literatūra.
Un, teiksim tā, ir dažādas diskusijas bijušas par to, kas ir karma. Viņi jau pie šī nonevelēts, man liekas, arī starp draugiem runājot, kurš tur padziļinātāk to ir mācījies un tā, vai izpratis. Bet vai eksistē pārdzimšana, ja mēs ņemam karmas, tas ir tas likums, jā, tad vai es tam ticu? Tu to domā? Es kaut kādā ziņā esmu par to domājusi. Varbūt, tas ir īstenībā es daudz. Es domāju, jā. Varbūt, pieņemsim, ja es nomiršu, nu es nomiršu. Nē, tas ir skaidrs, tur mēs, no tā mēs neizbēgsim. Laikam jau, kad pa laimi. Vārdu sakot, tad es varbūt, ja es pārdzimstu odā, vai es pārdzimstu govī, vai es pārdzimstu... A, tu tici, ka tu varētu pārdzimst? Nē, bet es nezinu, varbūt jā, visi iet īstenībā citādāk. Varbūt tur uz atpakaļ, varbūt tas ir uz priekšu. Tas nav nemaz uz atpakaļ, tuvāk būt dabai. Par dzīvniecību, jā. Piemēram. Tuvāk dabai. Mēs zinām, ka jā. Daba ir visautentiskākais, kas var būt. Varbūt es varu būt vēl kāda cita matērija. Varbūt es būšu akmens. Ļoti iespējams. Varbūt tu būsi sajūta. Varbūt es būšu sajūta. Varbūt es būšu koks. Varbūt ja šeit emocija. Uz zemeslodes es palikšu. A, ja es šaušos kaut kur tur tālāk mana enerģija. Jā, labs jautājums. Nu, es nezinu. Es esmu par to domājis. Vai ne? Es arī esmu domājis. Zini, par ko es esmu domājis vēl? Es pirms sēžu šeit. Jā. Nu, par apziņu, kā tādu, okay. Kā es esmu eksperimentējis ar sevi. Es pirms tagad sēžu te, un tad es esmu domājis, ok, zemes lode, ok, tālāk ir kosmos, un tas ir viss. Tas ir galaktikas, mēs zinām, ok, ir vairāki tie visumi, kur mēs atrodamies. Bet cik tālu tu vari aizdomāties tur tālu, tur lidot kaut kur. Kaut kur tur. Jā, kaut kur tur. Interesanti, ka mēs pēc kosmosa nevaram nosaukt, kas tas tāds ir, vai ne? Nu, visi ir kaut kāda brīdze, kur tu apstājies, ja tu nezini. Jā, jo uzreiz man nāca atmiņā tas, ka mēs varam aizdomāties tik tālu, cik mēs esam iemācīti aizdomāties. Arī. Jo tu nosauc kosmosu un pēc tam tālāk, kas ir, mēs nezinām, galaktikas. Kas. Galaktikas kaut kādas, bet mums vairāk īstenībā šitas bija dziļi. Nu, es šodien, vienkārši tīri par tādu... Es šodien sēdēšu mājās un domāšu, cik tālu var aizurties. Nu, domāju. Cik tālā līmenī, cik tālā levelā kaut kādā. Nu, es, piemēram, tā esmu tiešām tāda sēdēju. Es arī meditācijā, man liekas, cilvēku, nu, kad tu sēdēju, nu, labi, tu it kā neko nedomā, tu elpo, koncentrējies domāt, uz elpu. Jā, domāju, ka tu nedomā, domā par to, ka tu nedomā. Bet īstenībā šis var būt labs veids, kā nedomāt par kaut ko. Mm-hmm. Domāt par to, par neko, jo tu nezini. Nu, jā. Vai tur kaut kas ir? Par to neko. Par to neko, par ko domā par neko, un šeit arī tiešām par neko. Jau čau, nu, labi, par ko domā par neko. Par neko. Reāli tā arī ir. Nu jā. Kaut kur aiz galaktikas par neko. Nu, kad es domāju par neko, tad tas patiešām ir par neko. Jā. Bet izmēr, šis ļoti labs. Šis bija ļoti labs. Šis liks aizdomāties. Man ļoti patīk, ka tu pateici to, ka tu būsi tā kā omīta, un tad tu teiksi, jā, tu biji klusums par to, kas ir beznosīm mīlestība. Man liekas, ka tas bija Ērikam Stenziniekam. Man tā šķiet, viņam bija intervija, kur viņš teica, viņam prasīja, kādu apziņu stāvokli tu gribētu piedzīvot šajā dzīvē. Man liekas, ka viņš to teica. Viņš teica, es gribētu piedzīvot tādu apziņu stāvokli, kāds bija manam vectētiņam, kurš sēdēja, man liekas, kad Engures, piemēram, jūras krastā. Mm. Viņš domāja, klusēja, un viņš vienkārši teica, jā. Viņš turpināja kaut ko pie savas domāt, un vienkārši sakal teica, jā. Man liekas, tur īsmai baigais dziļums. Ka man liekas, tu esi tādā mierā ar visu, ar sevi, ar apkārtni, ka tev vienkārši ir, viss, kas tev palicis, ir jā. Jā. Viss, tev vairs nav ko komentēt. Tev vienkārši tu akceptē, ir, tu akceptē brīdi. Jā, vai ne? Mm. Vismā tik dīp. Mm. Un dziļi. Jā. Ok. Pirms mēs jau izrunājāmies kādu stundu. Mums bija ļoti gara priekšspēle. Kādu bija stundu gara, jau izrunājāmies. Bija gara. Ar taviem mēs, komandas biedriem. Ar visiem mums kopā, ar tehniskajiem cilvēkiem šautots arī viņiem. Paldies, ka šis tehnisks mums tiek atbalstīts un notiek. Bet man patīk, ka tu pieskāries vārdam bailes. O jā. Droši. Mikrofons ir tavs. Tev ļoti pie stāv mikrofons aiziet stāst par bailēm, kas ir notiek ar bailēm. Nu, mēs jau pieskārāmies tai nomiršanas tēmai. Es tomēr baidos pa īstam no tā. Zin kā? Mm-hmm. Man ir tāds viens no tiem dzejoļiem, ko es pieminēju, kas rakstu dzejoļu. Okay. Un rakstu dzejoļus, un ja tos arī var nosaukt tā, tad ir tā, ka vienā dzejoļa ir tāds teksts, kad runā par nāvi, tad paliek divi āksti vai kaut kā tā doma tur bija tā. Okay. Jo
Jo būtībā, nu, skaidrs, ka bail. Man ir bail. Nu, nezinām. Pa īstam. Jo es sevi sajūtu kā savu ķermeni, kā, teiksim, savas domas, nu, visu, ko es redzu ar acīm, ar ožu, ar dzirdi. Nu, es sevi tādu sajūtu kā cilvēku. Un tad ir tā, zini kā, ka tu pa īstam ar sevi, man liekas tikai ar sevi, ka tu esi viens pats, tu var tā pa īstam aizdomāties, ka tu vairs ne, tiešām pa to īstam nebūsi. Ka tad, var arī būt tā? Jā, nu jā. Un kā būs, un tad ja man būs? Ir bail. Tad man uznāk tā, nu tā kaut kā, bišķi bail. Kaut kas nav, bišķi bail. Nē, nu tā nefo, nu kāpēc? Kur iemetās, nu, kaut kāds bišķi bail. Jā. Jā, bet pārējais viss, protams, kad laicīgai, nu, teiksim tā, šīs dzīves būšanā man ir bail ne no kā. Nu, nē, tā nevar teikt. Drīzāk tie ir, tas jau ir kompleksu kaut kāds savienojums, kas man ir no bērnības varbūt kaut kas, kad, nezinu, tur nepietiekam, varbūt mīlestība ir bijusi vai kas, kas pēc tam reducējās uz to, ka tev ir bail no vientulības, vai tev ir bail no kaut kā tāda. Starp citu, es biju pie grafologa. Okay. Es dažādi, mēs pieminējam astrologs, kuris gāja pirmais uzzināt, meklēt kaut ko. Jā. Grafologs arī ir bijis, jā. Un grafologs ļoti interesanti par to tieši, kad dažiem cilvēkiem bail no vientulības. Es domāju, ka man kaut kas nevis bail, bet nav patīkami. Es to arī negribu. Nu, tas nav forši, man liekas. Tu labprāt izbēgt no tā. Jā, jā. Ja būtu izvēle. Jā, jā. Nav tā, ka ir baigi pret, bet būtu forši, ja nebūtu. Nu jā, vienatne ir jauki, bet kad ir tā vientulības sajūta, man liekas, ka tad tu pats esi kaut kāds tukšs kļuvis. Jā. Nu tev nav ko dot. Jā. Man šķiet, tas ir arī pie vērtībām, ko tu pirms tam minēji. Kad ir, es, nu jācenšās visu laiku, ka tev ir ko dot. Tu gribi dot, es gribu dot. Jā. Jā. Pasaulē, draugiem, draugam, ģimenei, vai, nezinu, vīram, vai, nu, tā tālāk. Bērniem. Nu, jāmāk ir arī pieņemt vēl. Arī ņemt, tu nevar visu laiku dot. Jā, pie, jā, bet man šķiet, ka, zin kā, es esmu sev par to spirāli runājot, tad, kad es esmu jutusi kaut kādas lietas, kad man gribās teikt jā, man gribās dot, vai vienkārši tāpat kādu pārsteigt kaut ko, tad es esmu uz pareizā ceļa. Tad, tā kā, tad viss notiek tā labi. Tevi tā sajūta, jā, ne? Jā, man tā arī sajūta, ka precīzi. Man gribās tā kā dot cilvēku. Jā, un tad nu, liekas, ka tā kā, citiem. Tas ir tas Tas ir tas, kā jābūt jādzīvo. Jā. Ir tā sajūta, vai ne? Man arī tas pats ir. Jā. Jā, ka gribas pārsteigt kādu. Vai pārsteigt, jā, vai kaut ko tā kā uzdāvināt, vai radīt. Radīt tas arī, jā. Jā, radīt ir arī spēcīgs vārds. Piekrīt. Tad par to grafologu, tev respektīvi pēc grafologa ir grafologs noteica kaut kādas tādas... Grafologs man iedeva, jā, lietiņas tādas par mani, ļoti precīzi. Tā čuk, kā nagliņas, tā dun. Un es tikai rakstu arī, nu, es parasti rakstu, es neuzliku to, kad ierakstās skaņa. Uzzināju daudz par sevi, tā kā apstiprinājums kaut kādus. Rizāk apstiprinājums, tieši gribēju teikt, jā. Nu jā, tā ir, jā, jo tu vairāk iepiekotiem cilvēkiem mēģini izzināt vēl sevi, saprast, jo bieži vien šī informācija tā kā atkārtojas līdz noteikti, tev beidzot nosēžās un tu pieņem, kad jā, ir kaut kādas lietas, kas tā esmu. Kuras jāpieņem, jā. Kuras tu tikai beidzot sadzirdi, kaut gan jau kādi pieci jau nu, speciālisti tev, teikuši jau, ka tā ir, ka rekur ir, ņem tīce. Jā. Jā, tas iekšējais skeptiķis mums ir spēcīgs visiem. Tas visiem, ir riktīgais, ir tāds viens. Viņi nogāsti baigi grūti, viņš visu piedos un visu kaut ko darīs un nepiekritīs. Un tas ir tas, jā. Tu liekas, ka labi ir, ka paškritika, ka tu esi ļoti paškritisks. Arī. Nu, es ar tādu esmu. Jā. Ka tu vēlies sasniegt vēl labāk, tev nav labi, parei labāk tur. Es nezinu, kā tu varētu parunāt ar Artūru Miksonu, psihoterapeitu. Tu neesi pirmais cilvēks, kas viņu piemini, kad vajag noteikti. Jā, par to, ka, jā,
par to, ka tu sevi tā kā varēji labāk. Kas tas ir? Yeah. No kurienes tas nāk, ka tu tā kā varēji labāk? Man vajag vēl labāk. Nu, kas tas nu, ir? Tas monē... noteikti arī no bērnības. Protams, īstenībā visi ir no bērnības. Bet manai tā ir otra puse par to, ka ir jāmāk arī sev paslavēt. Un jāmāk mazās uzvaras arī no, tā kā nosvinēt. Es esmu speciāli kaut kāds mazās uzvaras svinējis. Speciāli nopircis kūciņu, aizbrauc pie vecākiem, piemēram, vai nu, speciāli kaut ko izdarījis. Bet nav iekšā varbūt tāda sajūta, ka to vajag, vai tev nav iekšā sajūta, ka tas kaut kas ir tāds svinams, bet tu speciāli dari, jo tas atkal tas mazais bērns, es uzskatu iekšā, kuram viņam vajag to, kad viņam tā kā, pats sev var pateikt, klausies, tu esi enough, tu esi pietiekams. Mm. Tas mazais, mazā Laura vai mazais Ralf, viņš iekšā, viņš ir viskārtībā ar tevi, viss ir labi, jo īstumā par šito varētu ar Niksonu parunāt, bet cik es zinu, cik es esmu lasījis, kad arī psihologi pierādījuši, ka līdz 6 gadu vecumam mēs visi 6 gadu vecums, pirmie 6 gadi ir tas, kur mēs izveidojamies, kurā būs vislielākās traumas un kurā būs vislielākais raksturs, uzvedība tiks izveidot. Mēs jau kā mačalka maziņa. Tas, ka mēs it kā neko nesaprotam 2 gadu vecumā, izskatās tā no malas. Ka vienmēr saka, viņš jau neko nesaprot, viņš tāpat neko nedzird, viņš jau tāpat tās neredz neko, tur vecāks strīdās istabā. Muļķības. Viņš enerģiju uzsūc, viņš protams. Visu ļoti mazā mačalka staigā apkārt, SpongeBob SquarePants vienkārši staigā apkārt, viņš visu, viņam nav jāredz, viņš pat var gulēt, bet viņš visu nolasīs. Māmu, tēti, nesaskaņas, visu. Tā ir. Un tad mums ir jāpaiet savi 20 gadu un mēs nesaprotam, kas notiek. Kāpēc pasaule brūk? Kāpēc es nevaru izveidot attiecības? Kāpēc es nevaru darbā noturēties vairāk kā 3 mēneši? Jā, bet esmu tā domājis, nu nav jau vesela cilvēks pasaules. Nav, tāpēc, neviens jo nav mēs vesels. Esam atnākuši noteikti iziet šīs saprašanas. Jā, un, un katrs nestīk, cik viņš var panest. Jā, tās jā. Arī fakts. Vai ne? Tikai es tādos lielos sūdos rupi runājot, es vienmēr domāju, tātad tas ir tas, kas man ir jānes. Tev nekad dzīve neiedos vairāk nest nekā vajag. Nekā tur panest. Jā, taisnība. Man tā vismaz varbūt tā tas ir tāds... Tā man mamma arī teikusi. Vai ne? Tas varbūt tāds muļķi mierinājums ir, tipu, vienmēr 24-7 Nē, nu, ja tu tā sāki, zin kā, tu jau iespējams arī projecē šo... Arī, nešanu. Jā. Nu, ka tu kā... Atceries, ka visu, ko mēs sakam, mēs projecējam dzīvē. Tas arī ir tā, manifestācija ļoti spēcīga lieta. Jā. Vispār mēs iet esam tādā laikā, ka baigi uzmanīgi jābūt ir, ko mēs sakam un kā mēs sakam, ko mēs nesam ārā. Nu jā. Kas tev ir laime? Laime? Mm. Laime. Stāvokļi. Perfekt. Turpin. Nu jā, man šķiet, ka tie ir tādi mirkļi. Kad tev ir tāds, tāds uzbudināts, tu esi... Mm-hmm. Patīkām pozitīvi. Jā, tāds, ka vienkārši tu visu mīli. Nu, jā. Tajā brīdī. Tad ir tā beznosīga mīlestība. Jā, jā. Tu mīli visu pasauli. Viss, tu, jā, viss mīli. Viss ir tā, ka viss ir... Man liekas, tas ir tā, ka visas, viss tā čik saslēdzās, un tad ir tas laimes brīdis. Mm, tā, bum! Tā kā, jā. Svētais grāls. Viņš tā kā, svētais tāds grāls, jā. Bet padzerties no viņa nevar. Jo vienmēr laimīgs tu nevar būt no sērijas, jā. Nu, var padzerties. Nu, padzerties bišķiņu var. Jā. Jā. Bet, jā, man ļoti patīk teikt, tas ir tu gluži mans domas, tas ir stāvoklis. Jā, jo nav tā, ka tu visu laiku esi laimīgs. Jā. Nu, varbūt ir kaut kā, nezinu, varbūt ilgstošāk apmierināts ar esošo situāciju, notikumiem, jā. Cilvēkiem, jā. Vēl kaut ko, bet tas arī, man liekas, nav veselīgi būt visu laiku vienā stāvoklī. Nu, cilvēkam kā tādam, jo pat dienas laikā, redz, šodien arī kaut kā mēs tevi arī pirms tam runājām, ka visi bija, nu, visi tad kā iekšā tādi ar sevi kaut kā, un tad, ka dienas laikā jau mainās, tad pēkšņi priecīgs tu esi, pēkšņi bēdīgs, tu izejis šīm te gradācijām cauri, tur atkal noteikti psihoterapeitam būtu par ko, viņam ko būtu pateikt. Viņam būtu par ko pateikt, jā. Precīzi. Nu, viņš jau viss noteikti, okay. Nē, tas ir normāli, klausies. Bet es vienmēr arī psihoterapeits esmu izjautājis tāpatās, jo viņi arī ir cilvēki. Viņi beigās viņi ir cilvēki, cilvēki tādi jā. Paši kā mēs. Jā. Tas ir vienmēr tāds baigais jautājums. Bet viņiem ir, zin kā, tādi paši, viņi ir tie paši cilvēki. Jā. Tāpat tā, nezinu, aktieri vai ārsti vai sportisti. Bet viņi, viņiem ir instrumenti, konkrētie jā. Zināšanas, kuras viņi vienkārši pielieto.
Un, protams, ka tie paši psihoterapeiti arī dodas pie psihoterapeitiem, jā, arī strādā ar sevi. Un tas viss ir... Es vienkārši runāju ar Artūru saistībā ar filmu, ko es to pirms tam minēju. Mm-hmm. Droši var pastāstīt arī par to, ko vajadzētu ieviest jaunajā mūsu laikā. Jā, par to, ka pie filmas Elza ar Valteru Mirkšu režisoru mēs piesaistījām Artūru Miksonu. Un šī pieredze bija varen spēcīga, kad tiek filmas tapšanas procesā ir psihoterapeits, kurš palīdz, tā arī bija kaut kādā ziņā, jā, tā bija mana ideja, kurš palīdz ierakties dziļāk šo cilvēku, spēlējamo cilvēku dzīvēs un izskaidrot, kādēļ tā ir, jo lielākoties mēs ņemam no vai no režisors mums dot kaut kādus norādījumus vai mēs paši caur savu, bet ja ir tāds ritīgs profesionāls vai, piemēram, izmanto eniagrammas, arī esmu dzirdējis kaut kur. Jā, eniagrammas arī. Tas arī ir ļoti labi. Mm-hmm. Un man liekas, vēl vairāk vajadzētu likt šādas lietas iekšā, kā, piemēram, arī psihoterapeits, kurš tev palīdz pat tiešām iedziļināties konkrētajā materiālā, ar ko tu strādā kā aktieris. Mm-hmm. Un šī pieredze bija ārkārtīgi fantastiski, un es pavisam noteikti iesaku, nezinu, tas būtu lieliski, ja katrā teātrī būtu uz katru konkrēto darbu psihoterapeits piesaistīts. Mm-hmm. Bet tieši materiāli izpētēji un kas notiek ar cilvēkiem, kāpēc viņi ir tādi, kādi viņi ir, vai reaģēja konkrēti uz notikumiem, vai, nu, jā. Jā, vairāk tajā tēlā iedziļināties tiešām. Jā, būtībā. Vai īstenībā, kā ir aktieriem? Ok, varbūt tas arī atkal, es tagad runāšu ar ne saviem vārdiem, bet ko es esmu dzirdējis, tie Hollywoods aktieri, kur ļoti bieži, piemēram, izdara pašnāvības, ka viņi netiek ārā no kaut kādas lomas, ka viņi tajā lomā ir baigi. Tas ir tāds modas kliedziens vai tā tiešām ir? Zin kā, ir pavisam cita lieta ir tad, kad tu esi teātra aktieris, tad, kad tu esi kino aktieris, un seriālu aktieris to varētu piesaistīt pie kino arī. Un tātad teātris, kino un, nu jā, seriāls, TV, kino un teātris. Un šī specifika ir tāda, ka teātrī tev ir mēģinājumi, un tu visu laiku lēkā no šīm te realitātēm, kas ir viena izrāde, otra izrāde, trešā izrāde, ceturtā, piektā, sastā izrāde, un tu lēkā, un tu pārslēdzies visu laiku. Tas ir ļoti veselīgi. Plus ir labi, ja tev ir sava privātā dzīve. Mm-hmm. Tas arī ir. Nu, ir pilnīgi jātiet arī. Ka tev darbs nav visu tavu dzīvi. Tas ir būtiski. Jā. Tas ir veselīgi. Jā. Protams, visi pārforsē. Protams. Tas ir normāli. Ir visi, kuri mauc uz 100, uz 300. Un maucam uz 120. Jā, protams, ka visiem sanāk pār. Nu, tāpēc, ka visi grib arī šo te labāk, tālāk, stiprāk. Mm-hmm. Es esmu tur varu. Nu jā. Un kino, tas varbūt tāds mans subjektīvs skatījums ir tas, ka tu visu laiku dzīvo Holivudā, viņiem ir šīs te pilsētiņas, kur viņi dzīvo ilgstoši. Un nezinu, tur narkotikas, alkohols, varbūt vēl kaut kas, un viņš vienkārši dzīvo visu laiku šajā vidē un neiziet nekur ārā. Un es esmu domājis, bija viena filma, ļoti slāvena, tu līdz tās mēģināšu atcerēties. Kā viņam tulītās? Viskārtībā, kā atcerēsies, tas sāki. Tieši par to, ka tādās filmas laikā Jims Carreys. Viņš par to ļoti daudz runā. Jā, viņš viens filmas laikā, tu visu laiku esi šis cilvēks, tu tā kā nav brīdis, ka tu vari bišķiņ kaut kā, jo filmēšanas laukumā tu visu laiku dzīvo kā tas cilvēks. Mm-hmm. Un tad tur kaut kur var saiet kaut kas bišķi grīstē. Man liekas, ka tas tieši bija no Jim Carrey. Man nav tāda pieredze bijusi, tāpēc man grūti spriest. Bet jāmāk, tur vajag kādam būt tomēr klātam. Kas tev izrauj? Jā, nu kaut kā tomēr, lai tas noturās tādā veselīgā. Protams, ka tas visu laiku ir ar psihi, tāpēc arī tie 4 gadi ir tik ārkārtīgi grūti, lai tu to apzinātos, kad tā ir spēle ar... Jā. Pēc tam jau tas kļūst profesionāli pēc iespējas, ja tur var iztikt bez kaut kādām palīgvielām, kas tev vēl kaut kā notrulina. Jā, Hollywood, vai... tieši tā, tur tās palīgvielas visticamāk ir tas, kas tev iedod vēl to grūdienu. Un plus vēl mūsdienu ritms ir ārkārtīgi. Tas nav 90-tie. Tas nav bohēma ar cigaretīti, zobos un vispārējo tur
Nu, arī tagad visādi ir, bet man šķiet, ir daudz mērķtiecīgāks laiks, kaut kāds tāds, es nezinu, daudz asāks, nu, cits laiks, kurā tu nevari baigi tā peldēt. Nu, jā. Es jau pilnīgi piekrītu, jo, jā. Nu, tā ir, jā. Nu, arī tagad ir vēl atkal cits laiks, vai ne? Un būs atkal vēl cits, un būs cits laiks atkal nu, vēl. Nu, teiksim, Covid. Jā, jā. Jo būs atkal kaut kāds periods, brīdis, es pilnīgi man tāds čuis rupi runājot. Kad vēl būs. Kaut kas, nu, protams, kaut visu laiku mainās. Laiku mainīsies, visu laiku mūs met ārā no komforta zonas, visu laiku atsēdina. Un tas skatās, nu, cik mēs daudz ļausim, tā kā, nu, cik mēs daudz pieņemsim un mainīsimies. Jo pastāvēs tas, kas mainīsies, tas ir skaidrs. Jā. Ja mēs visi palikt savos ierakumos, kā mēs bijām pirms 5 gadiem, nu, varbūt kāds ir palicis. Un tāpēc varbūt tās ir. Vēl zin, ko es domāju par to jautājumu, ko tu ko pirms tam. Būtībā tā ir, nu kā, tas tā kā spēlēt basketbolu vai spēlēt volejbolu. Tā ir spēle būtībā. Visa aktieru dzīve darbs. Ir īstenībā baigā arī, spēle. Arī dzīve ir spēle, jā. Spēle ar enerģijām, spēle ar bet, jebko. Ja, nu, spēle jau ir veselīga. Jā. Nu, pirma bērni spēlējās, es nezinu, labi, man ienāca pratās, bērni spēlējās ārstos. Jā. Tas ir fun. Tas ir fun. Jautri. Viņi izzina. Viņi izzina. Viņiem ir tas. Vai bērni tur, nezinu, spēlē kaut ko tur pagalmā. Kaut vai smilškastē. Augstāk par zemi. Rada, jā. Nu jā, vai smilškastē. Rada kaut tas ko, ir kaut no kas tāds starp to un ne tikai, jā. Lai tas būtu veselīgi. Jā. Jā, protams, robežas. Tā viegli runāt par to. Bet, nu, ir, protams, iemest jā. Mūsu Hollywoodas filmā, kur tev nu, ir pusgadu no būtu vietas. Forši īstenībā. Lai notiek. Īstenībā būtu forši. Lai notiek. Jā, laikam pazaudēt kaut kur apziņu un savu prātu. Lai piepildās. Jā, lai piepildās, jā, lai top. Tu gribētu nofilmēties Hollywoodas filmā? Es gribētu pamēģināt tā iemesla dēļ, kad... Sajust to sajust vibu, to jā, enerģiju, vai ne? Jā, tieši tā. Sajust to, cik tur ir īstenībā grūti. Lielumu kaut kā, citumu. Jā, to, ka tas ir liels un kaut kas neizmērojams. Kā līdzekļos, tā iespējās, tā plašumos, ka tas ir vispasaules, piemēram, pasākums. Ne jau tāpēc, lai kļūtu slavens, bet tāpēc, lai sevi pārbaudītu. Cik es varu kā pieredze, piedzīvojums. Jā. Un ja tiešām ir, kā Džims Kerijs saka, ka viņam tur aizbrauc širms, pilnīgi viņam jumtiņš aizbrauc, un viņš tur vienu brīdi, viņam bija baigi grūti, ka viņš pēc tam apzinājās, un kad viņam bija tās interesantās intervijas, kur viņš ļoti bieži kaut ko prasa, viņš, es notiet redzēju, ka viņš atbild pilnīgi kaut ko tādu, un tā intervētāja paliek pauzes pilnīgi, jo, nu, protams, tur ir komentāri 50% saka, viņš ir nojūdzējis šitāds un tāds, un 50% saka, viņš jau pamodies ir. Nu, viņam vairs nevajag, viņš nav vairs tas tēls. Toreiz viņš sāka dzīvot, viņš runāja par to tēlu, pareiz tā arī bija. Viņš sāka runāt par tēlu, kurā viņš bija. Un tas tēls bija tāds rēcīgs kaut kāds 60. Gada atveidojums vai kaut kas tāds, kur viņam bija jāatveido tieši tāds pats, kāds bija 60. Gadā. Tas ir tā tas bija. Pats, jā. Tas ir tas pareizi. Pats, es nevaru tiešām pareizi, atcerēties. Kaut kāds Lerijs, kaut kas. Jā. Un tam viņš teica, ka viņš nevarēja būt tā jā. Laika, tas rēcīgais čāls. Viņam bija jābūt tam 60. Gada rēcīgam čālim, un viņš tāpēc aizgāja. Lai būtu. Zin kā, man liekas, Džims Kerijs arī pats par sevi ir tik intensīva personība. Vai ne? Tik ārkārtīgi ekspresīva. Jā. Ka tu tajā, nu, tas arī ir, Tas pats arī par Džokeru, starp citu. Tas ir vispār šedevrs. Jo viņš gāja uz psihenēm, uz trakonāmu, lai pavadītu kopā laiku ar nelīdzsvarotiem cilvēkiem. Lai iemācītos, kā viņi uzvedās. Un lai viņš vai, un pasies, kas beidzās arī, beidzās tieši to pašu. Nu, smalka robeža, jā. Baigi ja smalka. Iet tādā ļoti dziļā, vai tad ne? Tas ir smalka robeža. Tas bija toreiz ļoti interesanti, ka viņš stāstīja, ka viņš gāja pareizi. Džokeram bija tā kā tas stāsts apakšā, ka viņš gāja mācīties, pētīt, tā kā, nu, mēs sakam slimi. Varbūt viņi nav nemaz slimi, varbūt viņi tieši ir apzināti īstenībā. Nu, mēs nevaram zināt. Man par šizofrēniju? Vispār par jebko, par trakonām. Man nepatīk kategorizēt tos cilvēkus, slimi cilvēki vai vēl kaut ko, bet, nu. Bet tas ir interesanti, šīs te visas lietas. Tur var tik dzīvi iebraukt un Zinā, man liekas, ka, labi, es neesmu profesionāls ārsts, bet tā ir apziņas stāvokļa maiņa. Būtībā, nu, smadzenēs vienkārši strādā kaut kādi citi vadiņi vai viņi citādāk saslēdzās un tajā brīdī tu... Nu, zinā, mēs jau arī, ko aktieris dara, aktieris... Viņš izmaina realitāti savā prātā. Mm-hmm. Nu, mēs, teiksim, tu iemācies tekstu, tu sāc dzīvot šo
nu, to realitāti, skatuves dzīvi saucamo. Nu, jebkurā gadījumā man šeit būtībā tam jābūt ir veselīgam procesam, profesionālam. Nu, skaidrs, ka ir tas izkāpinājums Hollywoodā iespējams, bet man šeit, ka Latvijā viss ir, nav bijis tāds gadījums. Kāds, vai ne? Kad es kādam... arī neesmu dzirdējis, vismaz neesmu informēts. Tik smagi ir bijis, man liekas, ka nē. Es ceru, ka... Varbūt mēs vienkārši nezinām, bet es man liekas, ka tur arī vēl kopā sajaukums ir arī vēl ar ego, ar tām lielajām visām nu, iespējām, vispasaules slavām, un ego vispār ir vesela atsevišķa tēma, kur varētu runāt un runāt un runāt. Jā. Kā tev ir vispār ar ego? Kāds tev sajūts par to visu? Grafologs. Ko tev grafologs teica par ego? Man teica, ka man ir svārstīgs, viss kārtībā, normas robežās. Tādam tam atkal jābūt ir harmoniski. Jā, veselīgam. Ka man ir harmonisks ego. Jā, ego ir jābūt veselīgam, jā. Viņš nevar nebūt. Tā ir ambicija. Tie ir mēli, ja kāds saka, viņam nav tāda. Jā. Nu. Jā, ego ir jābūt. Man liekas, ka tā ir tā arī kaut kāds kodola. Jā, sastāvdaļa, neatņemama sastāvdaļa. Jā. Viņam ir jābūt, ego ir jābūt, bet viņam jābūt ir tādam veselīgam. Jānoslēdz veselīgs līgums ar ego. Jā. Viņam ir kaut kur jābūt vairāk, kaut kad mazāk. Bet, jā, ka tu esi daļiņa no kaut kā. Daļiņa no lielā pasākuma. Un arī lielais pasākums daļiņā. Ir daļiņa no kaut kā, tieši tā. It kā tu saproti, ka lielais pasākums bez tevis nevar, bet tajā pašā brīdī, te, kad tu neesi, tu saproti, ka lielais pasākums neapstājās. Viņš turpiniet arī barbēr bez tevis. Un tad arī tajā enerģijā tu esi, tāpat tu esi. Tāpat tu esi kopējā kolektīvā enerģijā, tu tāpat tās esi. Jā. Kā tev ir to balstiņu, kas tur fonā kaut kur čiepst pa dzīvi? Dari šitā, nedari šitā, to vai šito. To labais vēlniņš un sliktais vēlniņš. Jā, tieši tas pats. Pretruna? Pretruna, jā, skepse, pretruna. Kaut kāds tas čiepst, tāds. Čiepst, ir pa brīdim. Nu, tas ir cilvēcīgi, man šķiet, kad... Precīzi. Cilvēcīgi, ir kad ir kaut kādi... Jā. Es iemācījusies viņu kaut kā tikt saprast. Tikt galā ar viņu. Man liekas, ka pat... Nu, jā, man šķiet, ka tā esmu es, kurā... kura vienkārši meklē, ja nav, ja rodās šīs te, tad tas tā kontrola jautājuma, ko es uzdodu, vai es esmu laimīga tieši tagad, šeit un tagad, vai es esmu ar tiem cilvēkiem, kuriem es vēlos būt, un ja ir abi jā, tad šie te iekšējie nečiepst. Jautājums arī, kādus jautājumus viņi tev uzdod, tu pats sev kādus jautājumus uzdod, vai ne? Un, nu jā, vai tas tā realitāte sakrīt ar tavām tām patiesajām vēlmēm? Nu, šīs laiks ir ievies korekcijas, neapšaubāmi. Piemēram, man ļoti gribētos būt šobrīd arī teātrī un strādāt pie izrādēm, bet teātris šobrīd man ir uz tādas pauzes, bet ir citi aktieru darbi, kas ir, teiksim, teksts ierunāšanas, ir filmēšanas, tad arī režijas darbi. Un vēl uzņēmējdarbība, kā mēs tagad zinām, jauni kaut kādas modeļu lietas arī, tas nu, ir tas, kā arī, mēs jā. Atkārtot satikāmies, jā. Jā, tur un, tāds. Un viss ar amorālu un vispārējais, paldies Zandiņai arī. Jā, īstenībā tā modeļu, es sevi nekad neesmu redzējusi, bet īstenībā sanāk. Jā, un visi kārtībā. Jā, jo es pati ar tieši Valdi Kauliņu fotogrāfu, viņš mans līdz mūža galam fotogrāfs, es viņam uzticos, un es pati taisu fotosesijas tādā ziņā, ka man ir ideja, tad es saku, Valdi, klausies, man ir ideja, taisam, un tā tapa vienkārši fantastiska fotosesija ar Poršiem uz mola, ar visām saskaņošanām. Ah, es kaut ko redzēju, Nāmbalts. Jā, ar Amorāli arī, viņi nu, atbalstīja. Ļoti forši. Tas bija pirms kāda laiciņa. Ļoti labi. Un tad bija man ļoti patika dūmeņi. Kas ir tie lielie dūmeņi, kur tur dūmi kūpa un tā, tāds industriālais skursteņi. Un tad man gribējās uzlīst tajā skurstenī, un tāda liela kleita plīvo, un dūms tas lielais un tāds industriālais tāds viss. Taču es to izdarīju, taču neizdarīju tā perfekt, kā es gribēju, kā vienmēr var labāk. Jo tā saskaņošana un tā atļaujas ir ļoti grūti dabūt. Tieši tā, pirms, nu, man tur var ķiver būt, ja, nu, vispār nedrīkst līst tādā dūmenī kūpošā. Protams. Kāpēc gan neamorāls klētā? Tieši tā. Protams, kāpēc gan ne? Neviens to īsti negribēja pieļaut. Bet, protams, ar tādām ilgstošām saskaņošanām es to būtu paveikusi, bet bija ierobežots laiks. Bet tāpat šis tas izdevās, atradām pērlītes un, un sadarbības arī bija ļoti jaukas un foršas. Jā, paldies arī tev par sadarbību kopā ar mums, ka tu esi šeit un biji piekriti
Jā. Savā pirmajā podcastā. Paldies, Ralf. Paldies tev, Laura. Paldies tevai komandai. Noteikti, lai izdodas piepildīt to, kā tu gribi piepildīt. Tas ir laiks, tas ir process. Es zinu, ka tev izdosies. Un tu dabūsi bezķivers, kūpošā dūmenī, ar visu lielo kleitu amorālus. Okay. Viss sanāks, es vispilnīgi ticu. Nu jā, vajag realizēt. Es novēlējums arī citiem realizēt savas idejas. Tieši tā, nebaidīties. Lai arī cik viņas realizēt ir trakas. Un, jā, iet, noticēt un iet uz to. Jā. Kaut vai katru dienu maz solīdz pretī, bet iet tam visam. Jā, jā. Drosmītē. Vērtība, viena no tavām vērtībām – drosme. Drosme. Man tas vārds ļoti daudz nāk caur meditācijām pēdējo gadu, jau caur visu kaut ko. Tā kā es ņemšu aiz ausu likšu, jā. Paldies tev liels. Paldies. Paldies visiem, kas skatījās, klausījās. Paldies visiem, kas atbalsta mūs. Laikojam, šērojam, dalamies. Jā. Spiežam patīk. Sekojam visādi citādi, jā. Tev un tagad un tūlīt viesis tāpā. Paldies tev liels. Paldies visiem. Paldies. Čau.